Inetes Vasaraudzes privātklīnikā saņemsiet padziļinātas diagnostikas iespēju, ģinekoloģisku slimību ārstēšanu, grūtniecības uzraudzīšanu un aprūpi. Kā arī runāsim par intīmā komforta atjaunošanu ar estētiskās ģinekoloģijas palīdzību. No medicīnas viedokļa patiesībā ir trīs tie galvenie iemesli, kāpēc mums būtu jārunā par estētisko ginekoloģiju. Pirmais ir psiholoģiskais. Tātad man kaut kas personīgi mani neapmierina, un tāpēc es jūtos slikti. Un psiholoģisko iemeslu nedrīkst nenovērtēt. Un ja man psiholoģiski nav komfortabla sajūta, man dzīves kvalitāte ir ļoti zema šai sakarībā. Otrs moments būtu tieši estētiskais moments, tātad estētiskās šīs te indikācijas, kad mēs acīm redzam, ir redzam asimetriju starp kaunumu lūpām, kad mēs acīm redzam, kad daba ir kaut kādā veidā cilvēku tomēr neprecīzi izveidojusi tā, kā mēs uzskatām pēc pareiziem paraugiem. Kad mēs to redzam, to redz ļoti bieži, diezgan vēlu, jo patiesībā jau, kad mēs par to sākam runāt, kad sieviete sāk dzīvot dzimumu dzīvi, kad viņas sāk salīdzināt sevi ar kādu citu, vai viņas partners sāk salīdzināt viņu ar kādu citu. Ļoti jauki ir tas, ka cilvēki nāk un par to runā. Un trešā tēma ir tieši medicīniskās indikācijas, kas būtu saistības ar ne tik daudz jau vairs ar manu psiholoģiju, ne tik daudz ar estētiku, bet tieši ar to, lai medicīniski varētu palīdzēt dažādu problēmu risināšanai. Ir divi veidu injekcijas. Ir hialuronskābes injekcijas un PRP, jeb trombocītu bagātas plazmas injekcijas. Hialuronskābes injekcijas ir filleris. Tas ir tas, kas dod tilpumu, tas dod arī atjaunošanu un mitrināšanu, bet lielākoties tas dod tilpumu, jo audos, kuros tiek iešpricēta hialuronskāba, veidos režģis, kas piesaista šķidrumu un palīdz elastīnam un kolagēnam veidoties. Trombocītiem bagāta plazma ir bišķiņ savādāka injekcija. Viņa tiek paņemtas pašas sievietes asinis, centrifugētas, paņemta daļa no tām asinīm, kas ir aktīvāka, bagātā ar augšanas fermentiem, un tad ķermenis pats atjauno, mitrina, uzlabo, dezinficē un neļauj baktērijiem vairoties vietas, kur tiek veikta tā injekcija. Procedūru izvēlas ārsts, līdz ar to pirms pacienta izvēlas, kāda veida injekcijas viņa gribētu saņemt, ir vajadzīga obligāta konsultācija. Vai mēs savai privātajai dzīvei atstājam tik daudz telpas, cik vajadzētu? Reti. Līdz ar to būtu ļoti svarīgi šajā dzīves skrējienā starp darbu, mīļoto cilvēku, bērniem, karjeru un visu pārējo atrast vietu sev savai intīmai veselībai.